Re, viss ēters ir te! Bet ieviestā krimināla atbildība dzērāju šoferiem pagaidām nav būtiski mainījusi to vadītāju skaitu, kura pie stūra sēža stiprā alkohola reibumā, tā ziņo valsts policija. Kopš krimināla atbildības stāšanās spēkā, jeb 2 mēnešu laikā pieķerti 214 dzērāju šoferi un vairākums aizturēšanas brīdī apliecinājuši, ka zina par draudošo kriminālu atbildību, autokonfiskāciju un iespējamo cietumu sodu. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Un pagājušā gada laikā statistika nav uzlabojusies. Pieķerti 3500 dzērāju šoferi, jeb aptuveni 10 dzērāju šoferi katru dienu. Un no viņiem 2/3 pie stūra sēdušies spēcīgā alkohola reibumā, alkohola koncentrācijai izalpā pārsniedzot 1,5 promils. Un absolūts vairākums dzērāju šoferu ir vīrieši. Vecuma grupā no 30 līdz 39 gadiem, un policijai veicot padziļinātu izpēti, atklājies, ka 42% gadījumu viņiem nav bijusi derīga vadītāja apliecība. 46% vadītāju reibumā braukuši ar auto, kas viņiem nepiedara. Šodien valsts policijas rīkotajā diskusijā šķiet, ka rokas nolaišas arī ekspertu vidū. Pēc šiem pirmajiem 2 mēnešiem šī aina ir visai drausmīga, un es jāsaka, ka pagaidām neteikt, ka viņi mainītos uz labo pusi. Jo arī krimināla atbildība dzērāju šoferiem nav sniegus gaidīto. Kopš 25. novembra pieķerti 214 dzērāju šoferi. Pirmā sajūta bija nauda nestrādā. Tātad, no naudas laikam liela jēga nav, jo viņiem uzliek sodu, viņi brauc atkārtot. Laikam vajadzēja tomēr šo brīvības atņemšanu. Un tad mēs pastījāmies arī uz tiem, kuriem jau iepriekš ir bijis brīvības atņemšana. Un tas liels pārsteigums bija tādi, kuri, atbrīvojoties no pirmā soda, tūdaļ pat nonāk otrajā. Policijai un CSDD rodas šaubas, vai šo nelielo vadītāju grupu vispār ir iespējams ietekmēt ar sodiem vai kampaņām. Es neticu, ka kāds no viņiem, kurš regulāri brauc reibumā, paskatīsies kādu vislabākā veidā sagatavot kampaņu. Nu, varbūt pat kaut kur ļaun pajokos, ja? bet droši vien uz viņa apziņu tas neiedarbosies. Tāpēc kampaņas galvenokārt ir orientētas uz sabiedrību. Lai sabiedrība nepieļautu to, ka brauc reibumā. Arī policijas resursus lielāks nepaliek ar katru gadu, bet šo aizturēto dzērāju šoferu skaits paliek praktiski nemainīgs. Un uz jautājumu, ko tad darīt, skaidrs atbildes nav. Bet gan ceļu satiksmes drošības direkcija, gan valsts policija piekrīt, ka vairāk uzmanības jāvelta jauniešiem, lai viņiem iesakņotos apziņa, ka braukt reibumā nedrīkst. Jānis Vanks no drošas braukšanas skolas kā vienu no iespējamiem risinājumiem min Igaunijas politiku. Ja mums būtu nule, tad iespējams, ka varbūt šis te procents tiem, kas sistemātiski jau brauc reibumā, varbūt būtu bijis mazāks, jo tāpēc, ka 0,5 var, un tad ir tā, ka ar 0,5 es varu braukt, un tad es nevaru zināt, cik tad tur ir īsti, varbūt man jau ir 1 vai 1,5 vai 2, ja, un tad es arī esmu braucis, un atkal arī es neesmu noķerts, un tad varbūt tādā veidā arī tas progresēja. Matemātiski jau pat rēķinot šo to iespēju, ka jūs... Iespēja, ka jūs pieķeršat nav tik liela, un tomēr jūs pieķerat, tas nozīmē, cik patiesībā bieži, visticamāk, šie cilvēki brauc tomēr reibumā. Secinājums par dzērāju šoferiem piemērojamo kriminālu atbildību policija vēl nesniedz. Pagājuši tikai 2 mēneši, bet skaidrs, ka nepieciešams meklēt arī citus iespējamos risinājumus. Dāvids Frenfelds, Egars Koviļevskis, Latvijas televīzija.